Sveiki, šī ir mana studija, šeit es strādāju, un te arī top gleznas, kā var redzēt, dažas ir pie sienas pieliktas pēdējie darbi, daži audekliņi, kas gaida plenēru. Tagad aiziesim paskatīties manus pārējos krājumus. Sekojiet! Šeit ir no pēdējās izstādes daži darbi atvesti un parādīt. Akadēmijā izdots. Visu laiku kaut ko eksperimentēt. Šeit ir tāds ādas atveidojuma fragments. Nav pabeigts. Tas nu būs. Tas jau ir aizmirsies. Tur ir ļoti daudz vēl. Nāciet, lūdzu. Šeit ir vēl. Ir ļoti daudz darbu. Visos ir ieguldīts darbs. Tas nav tā, ka tur kaut kas ir. Šeit ir viena sērija meža vēstules, kur vēl nav redzējusi savus skatītājus. Mani skatītāji nav viņus redzējuši. Nedaudz izgāju no ierastā. Katru reizi es kaut ko mēģinu paeksperimentēt, bet man tas nav grūti, tāpēc, kad man diezgan garlaiko viens un tas pats. Tāpēc es mēģinu kaut kā izkliedēt sevi, gan jau, ka līdz ar to skatītāju. Tādi lielāki no studiju laikiem uzdevumi risināti. Kaut kā plēdēt. Arī pēc studijām interesē figurālie darbi. Kas iesākts, nepaveikts. Pašportretiņš. Vēl viens, ko gad citu lai glezno. Un vēl viens. Un vēl viens. Un vēl viens. Es jau mīlu. Reizēm arī bijušie tiek iemūžināti. Tos gan vajag sadedzināt, bet žēl, jo labs darbs. Mani lielie pavagi. Man ļoti patīk, es izbaudu uz tādiem lieliem strādāt Ziemassvētku, Covid Ziemassvētki. Šeit attēloti, kad salērts nekur negāja. Kas te vēl?
Neatceros. Šie ir laikam studiju darbi. Pie vītoliņa. Un šis ir tāds ievērības cienīgs, šis pasniedzējiem Eglītim ļoti patika, līdz ar to visi pārējie pasniedzēji sekoja viņa patikšanai, un tad dabūja 10. Un pavisam senie mākslas skolas. Mākslas skolas darbiņi. Vecie laiki. Slavenais Ruksis, ar šo es vinēju konkursā, tikai tas bija uzdevums sienu gleznojums Rīgā. Totāli dobrs konkurss, kur man arī paņēmi, neticēja, ka to var dabūt vienā dienā gatavu uz 3x2 metrīgas sienas. Bet, par cik strādāju, tā kā strādāju ļoti ātri, tad man izdevās. Un dabūju skatītāju simpātiju. Vēl ir daudz, ja gribat redzēt vēl, dodiet ziņu.